Atrejā mēs tā vītu. Kā tā mēs dabūjām 12. Stāvā dzīvo. Rozīte ar Andriti nāk mums palīgā. Kā vienmēr līdz jau neviens nestrādā no pieslēgts, tas viss jānesa kājām. Nesam rozējā šūklādīti pa galviņu. Andritim biksītis pārklīsa pa vīli, kamēr nesāmā. Viņa ar Jāni jau abi divi tur bija pa drusciņai paņēmuši. Rozi saka, viss šodien dzeršana nav vairāk pie ko. Uzējām augšā. Līnicīt, nu vienu pilīti, šito. Te saka, ot, paldies, atcerējies, kā jūs mums izlīdējāt, kā strādājām, kā kāpām, kā darījām. Tad bijām jauni smuki, tagad tikai esam smuki. Tā kā lai vieglas smils. Lai vieglas.